Nu, paldies par apsveikumiem, protams, nu, gandrīz gājām uz šo mērķtiecīgi, uz šo trešo vietu. Nu, protams, visi saprot, ka tā ir trešā vieta ļauj izvēlēties sev vēlamāku partneri play-offos. Ja? Paldies puišiem, tiešām ļoti, šoreiz samērā ļoti prasmīgi nospēlēja. Nu, gandrīz visu, to, ko mēs gandrīz tur bijām vienojušies, tad pāris momenti netika izpildīti, bet nu, visumā viss prieks par izpildīto uzdevumu. Kad jau bija 4 sodi, jau mēs sapratām, ka nedrīkst vairāk, bet nu, atsevišķi spēlētāji lidoja virsū pretspēlētājiem, to nedrīkstēja pieļaut, mēģinājām kaut kādā veidā bremzēt. Bet, nu, protams, visu palīdzēja noteikti tas pirmie gūtie vārti ātrie, tas nedaudz atraisīja un deva tādu, tā kā, ne no drošības, bet tādu atraisītības noskaņu sajūtu, ka varam spēlēt nedaudz brīvāk un nu, atraisītāk. Ko gaidiet sev pretī, kas vēlākamais pretinieks jums būtu, jo vēl ir jautājums, kas tas varētu būt? Nezinu. Mums praktiski viena alga. Es domāju, jebkurš pretinieks ir, ar jebkuru pretinieku mēs esam gatavi spēlēt. Nu, katrā ziņā puiši pirms tam ir teikuši, ka viņi labprāt kaut kādu pusfinālu spēlēt ar Daugavpili. Tas bija tāds mūsu kulāros. Nu, tālu. Bet šobrīd esat ērtajā pozīcijā, pusfinālu nikaru jūs nedabūsiet. Diezgan pārāk esat tiem, kuri varētu jums nonākt 4. finālā pretī, bet ja jūs gribat pret Daugavpili, nu tad gaidiet Daugavpili. Nu, gaidīsim Daugavpili un jebkurš pretinieks, kas nāks pretī, mēs liksim no savas puses maksimāli daudz gan izdomas, gan piepūles, gan arī spēles prasmes. Labi, paldies, Vadim, un gaidam nākamo spēli ar tevu izpildījumu. Labi, paldies.